Mēs esam Rīga TV 24 preses klubā, un es esmu raidījuma vadītājs Aivis Ceriņš. Šeit mēs tiksimies katru darba dienas vakaru 5:00 un runāsim par to, par ko runā visi. Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Jūs skatāties raidījumu preses klubs, un es esmu raidījuma vadītājs Aivis Ceriņš. Ko, darba nedēļa noslēgusies, darbi apdarīti un varam mierīgi atlaisties divānos un baudīt preses klubu un skatīties, klausīties, ko saka šodien raidījuma viesi. Šodien esmu aicinājis ciemos, ja varētu tā teikt, ja būtu Latvijā tops, kur ieņemtos tā šarmantākajām uzņēmējām, tad tā būtu Natālija Tumšovica, kas ir gan uzņēmēja, gan arī dziedātāja. Čau, Natālija, prieks tev redzēt preses klubā. Paldies, ka esi. Parši. Dziedātājs, dzīvošais policists. Čau. Puzikau kungs. Sveiks, sveiks. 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 Kā arī plaši zināms atpazītums frizieris Latvijā, varbūt ne tikai, tas ir tērs. Sveiks, tēti. Nu ko, šodien redzījumā runāsim pirmajā daļā par krāpniekiem, kas pārdod lētas lidojumus un tādā veidā apkrāk cilvēkus. Gan arī nedaudz parunāsim par to, nu kā mēs varētu sastāvot no ūdens, parunāsim ūdens kvalitāti. Tad nu šajā sakarā, par tiem lētajiem ceļojumiem, kas tiek tirgot internetā un apkrāk cilvēki, portāla TVnet ir raksts, kur iesūtījis lasītājs, kurš saskārējās ar šo problēmu. Pavisam nesen, jo visi, kā zināms, plāno ceļojumus tagad pavasarī, tuvējās atpendējuma laiks. Protams, gribas aizbraukt pēc iespējas lētākus to ceļojumu. Un tad nu ir tāda vietne kā happyfly.lv, kur var cilvēki tikt apkrāpt. Jūs esat dzirdējuši par šādu vietni? Ja godīgi, es pirmo reizi saskaros ar tādu lietu kā krāpniecību, jā, tieši par avio biļetēm. Bet pats lidoju, nu, ne tik bieži, bet ja lidoju, tad izvēlos, man liekas, tādas, nu, uzticamas avio kompānijas vai uzticamas mājaslapas, kur to bija tā, kad es. Jā. Rainers, Air Baltica. Tu uzticies ar Rainer, ne? Nu, tā kā, jā. Bet pirmo reizi iztīkās, ko dzirdu par tādu. Bet, nu, visur jau, kur ir nauda, kur ir cilvēki, kur jau var arī viņus apkrāpt. Man liekas, internets jau ir pār tādu vietu, kur var bija piešķirēt cilvēku. Nu, varētu, jā. Ok, nu kā tad pasargāt ceļu no šajā gadījumā, lai tu netiktu apkrāpts? Lai no tā, ka tu pārskait naudu tur biļetēm kaut kādam starpniekam un beigās dabūt tiku tev, es saku, nekā nebūs. Kā pasargāt ceļu? Ja zin kā, es vispār dažreiz, es vispār tas strādāju, jo atpakaļ veibajā jau naudājumu izmērās viņus, bet būs pat tā. Bet kā nav bijis situācija, kad es saskaros tādā problēmā, kaut kas nebūtu dabūts. Esmu dzirdējis nostāstu par draugiem, ka kaut kas gadījies, bet tas jau kā būs stāsts par citiem cilvēkiem. Bet es domāju, jā, par grādnieci noteikti nekam, lai es varētu ko daudz ko izstāstīt. Es domāju, ka viņi jau tur ir. Tas ir tas ir tas ir nekā dzirdēt. Tur kā policijas, es domāju, viņš varētu uīt. Trīs stundus runāt no vietas. Bet jā, bet man nav bijis nekā es vispār saskarsmes ar tādu, kur internetā. Jā, nu tu pat to eBay tu minēji, viņiem tas PayPal princips, ka pārdevēs un tavu naudu nedabūt, kamēr nesaņems preci. Bet šajā gadījumā, teiksim, šis konkrētais gadījums, ka tu jau taisno pārskaiti naudu, šim ir kā pakalpojums sniedzēja. Un tajā gadījumā tu esi taisno pārskaiti, nav nav nekāds starpnieks. Nu jā, bet man atnāk varbūt tāds veca, bet tu kaut kas cits iekšā, piemēram, man parāda, man atnāk tā preces un PayPal pārskaiti. Pirmā. Jā, jā, varbūt tādu gadījumu. Natālija, kā ir tevi, kā tu domā, kā varētu pasargāt sevi no šitādiem tev krāpniekiem? Jā, maksāt internetā, man nav droši, teiks godīgi, jā. Es kaut kā man labāk patīk tomēr aiziet, redzēt preci vai pakalpojumu, jāsaņem to man krīt par to, un tur maksāt skaidro naudu pārskatījumiem vai ar kā. Bet, nu, nav, protams, nebija tāda gadījuma, paldies Dievam, bet, nu kā Air Baltica lidoja ir Lufthansa, jā. Nu, ar Rainer, es nezinu, tev patīk arī ar Rainer? Lētāk! Jūs mazīšanāt, ka... Man ir maz auga, esmu policists. Es Rainer esmu ļoti nekārši. Nē, ja tev nav jālido ļoti tālu, piemēram, es lidoju līdz Londonai. Tāds, ka es lidoju stājumu 2 stundas, nu es varu izturēt 2 stundas vienā tādā. Piemēram, kā tev bija vietas, tur vajag taču nākt un kaut kā
Bet tikas iet, jā. Pirmais tas arī... Nē, es neesmu nekad redzējis, ka kāds stāvēja tik kājās. Jā, plēži vecā cilvēku apsveizdies. Nē, nu kā, nu, es domāju, tas, kā tu vēlies tādu lido, cik tev naudiņas ir tik maksā par tiem lidojumiem. Nu, bet arī, zin kā, piemēram, Apple, kā taču ir tās hot sales kaut kāds, jā, un arī nāk lēstos uz Apple, kad, piemēram, tur vienu dienu izpārdošanu maigā, un arī, nu, ļoti labs cenas, nu, es labprāt, gaidīt līdz kaut kādam hot sale, un viss lidot, ka kā tāda nedroša kompānija. Nē, nu, man atkal, kad es vēlos kaut kur lidot, es vienkārši lidoju, un es tur tā īpaši atrodu izdarīgi. Vai būvē kā? Nē, nē, atrodu, jā. Būvē nekā, nē. To nevēl tā kā, tur tā, bet jā. Bet jā, es tā kā tā. Nekad neesmu arī meklējis, tiksim, un tev laikam pieredzi, ja, ka tu atrodi, tev piedāvājumā, ka Kolumbijas, un tur 200 lati, piemēram, 200 eiro, ko darbi. Es, jā. Jā, jā, un tad, jā, līdz nekad tādā nebija. Nā, es saku vienkārši, jā, gribas lētāk, tad jāmeklē droši kompāniju, bet tiem kaut kādiem piedāvājumiem. Nu jā, bet tā patās arī man, es lidoju uz Dubaju, un tad man bija jālido ar Baltiku, Kijevā, tur tika tā, ka nokavēja Baltiku līdmašīmu, tad man bija jāpalīga dienā. Jā, man tur ķēru lielu. Jā. Jā, varbūt Baltiku dažreiz ir aizkavēšu, bieži cilvēki aizkavēja, lai draugi brauc un Maskavas un baigi aizkavējās. Nu, man nebija daudz dienas, tur man tur bija tikai paredzēts kaut kādi, man liekam, 9, un tā viena diena bija ārkārtīgi zelta zaudē. Nekad jau mēs nevaram paredzēt vienkārši situācijas. Nu jā, skaidrs. Bet es beigās esmu man piespied, es no tās dupais paliku ilgāk, un es nekādu valdīgi biļeti, tā kā lai padzīvotu vēl nedēļu. Bet taisnām no Rīgas neaudos dupai, vai tad ne? Tad nē, tad nebija. Jā. Tagad uz Abu Dhabi ir taisnā. Jā, skaidrs. Natālija jau pieminēja vienu no vienmākajiem jautājumiem. Kur lētāk ir biļetes? Tu minēji, ka tev sūta vienkārši piedāvājums. Man tāds jautājums, kur atrast lētākās biļetes? Teiksim, ir visādi portāli. Tu ieraksti Google, lēt savu jau biļetes uz savu izvēlēto galvenmērķi. Ja esmu kādreiz meklējuši šādi, vai viņiem var uzticēties vispār šķiem te? E-Dreams ir tāds. E-Dreams. E-Dreams? Jā, un viņi parāda, nu, visu saviem. Bet tā reāli, tad ir... Arī ar pārsēšanos, ka tu gribi pārsēties, lai lētāk varētu, jā? Jā, viņi potri, jā, visi rādi. Esmu tādus, ka es nezinu. Es... Labs ir, jā. E-Dreams.com Ok. Tiepes. Jā. Nu, tā es tā nebija citējis. Es zinu, ka ir skaiskanēr tās portāls. Protams, var meklēt, bet tur nav ar pārsēšanos. Un es šiem portālam uzticos, es esmu ārāk studējums arī caurotiem atradus un pietis, tā kā tur viss ir kā nākas. Ok, ko tu darīji tādā brīdī, kad tu esi uzķēries? Ko tu esi samaksājis tiem cilvēkiem, krātniekiem un saproti, ka tu esi ziepes? Nezinu, maksāt. Kā tajā brīdī? Apkrāts jau, jā. Jā, saproti, ka tu esi apkrāts. Policijā, jā, tiesnieku. Tu zini, kā cilvēki atteicās par to, ka jāņš policijas rakstīt tiesnieku cilvēkā? Kā būtu tev? Tu iet uz datu un rakstīt. Jā, tu mājās rakstīt tiesnieku. Bet ir tā, ka ļoti daudz cilvēki, es domāju, kāpēc... Tu ir jāmotuvē šajā brīdī, lai cilvēki... Es motuvēju tādā ziņā, ka ir jāiet tomēr, jo varbūt tas pats 1% tev būs iespēja to naudu varbūt atgūt. Vai tu nedarīsi vispār neko, tu neko neesi, nu, neko arī neatpūst. Tu vienkārši, es ejam ļurdēs mājās un jā, es pazaudējis naudu, ko man tagad darīt, ko man tagad darīt. Nu, es domāju, ka iejājā tas policija, iejārkst, ja tu esi apkrāpts, tāda, nu, tu esi cietušais, tev ir kaut kā savas tiesības arī jāmes. Nu, protams, cilvēki neuzticās tādām, varbūt tas cipi nav tik liela, ka mums ir. Mans uzdevums ir cilvēkiem paskaidrot, lai nav jābaidās, bet cilvēki parasti iet, policija baidās, iet šī tā, ka man tik darīt, un kaut ko paprasīt. Tad priekšā tāds milzīgs, tāds policijas tāds stāv, un, protams, priekšā es tev. Jā, jā. Bet arī vienkārši jāzina, kādas tev ir tiesības. Tev ir jāzina, ka tu arī maksā naudu, nodokļus maksā Latvijā par to, lai policija arī strādā. Tev
pilnīgas tiesības iet rakstīt iesniegumu un vērsties policijā. Tāpēc pilsoņu tiesības. Tieši tā. Es arī gribu pateikt to, ka policisti jau mums ir, lai mūs pasargātu, palīdzētu, nevis sodītu. Un prieks, ka runāties ar citiem stāstam iedrošina, ka nevajag baidīties. Protams, tas ir labi, ka klausies man tik, lai tu varētu arī teikt, ka nu to notika, tu piezmīgi tādu, tā klausies. Nu, zikā, dodies laika tā, ka bezreiz atturpienām vietas policija, nu tad būs ilgi, tad būs vienmēr uzrakstījis. Tāds atrums atzirdēts, jā. Rēt vienmēram, piezmīgi pat tajā tēmā, ka notika. Ekspres iesniegt. Nē, es domāju. Pa draugam. Nē. Es tam atstāvu jūrīt zvarīt, tiek klausās. Tā tā jūtīt. Man nav laika, man jāsakās. Nē. Mums galvenais palīdzēt cilvēks. Visam cilvēks mums ir pirmajā vietā. Un tā. Pēc. Jo ir arī visādi arī cilvēki. Nu, kā, ja tu arī nepildi savas funkcijas, savas darbības, pareiz ir visādi arī. Iekšējais meklēšanas birojs, kurš ar to arī strādā, un ja policijas vārkāp kaut ko, vai termiņos. Tad viņi par to sodīt? Termiņos sodīt, jā. Tieši tā. Kaut nu pašiem tirgotājiem, ieeja Google meklēt lētas lidojumus, un kā atpazīt, kas ir krāpnieks, tiksim, kā jūs rīkotos? Jūs meklēt kaut kādas atsauksmes, Natālija, ko darīt? Tiksim. Meklēt. Nu, es pazīmu, tā neeju, jūs tikai, piemēram, kur ziņi, kur es arī eju arī internetā. Nu, kaut kur pārsūtīt liels naudas summas, nu, nekādās. Bet kaut kā jūs uzzinu? Nu, no draugiem, kur jau lido. Jā, tu ņem vērā draugu rekomendācijas. Jā, draugu rekomendācijas, jā, arī. Labi, kas vēl varētu būt? Nu, es drošos tiešām portālus ir jāpērkās. Kā lai zinu, droši ir? Nu, pēc... Viņam tu iet tajā portālā, tad drošs portāls. Pārskaita nav droši. Es domāju, nu tā, tas populārs arī, es domāju. Es mazliet tas Rainers vai Baltikas. Es pat īsti nezinu, vai vajadzētu kaut kādās tādās mazās. Vai tas ir droši, nu tiešām kaut kur. Jā, tur lētāk. Šī, cik tu tur iekamēsi? Nu, pasakiet, cik jūs tur iekamēsi. Ka tu kaut kādā bišķi tādā nepopulāra un bišķi tur lētāk, jā, izdarīgs. Nu, es nezinu. Ar populāro Dubai tieši bija gadījums, kad es vēl pirmo reizi lidoju studiju, nu, tur abi cīvotē, esmu tur bieži būt. Un es pirms parādu tās turismas, tā kā aģentūrā. Biļetes, un bija tieši tā, kad es gāju izņemt, un viņi pēkšņi sāka skatīties ar kurienu. Ar kuru aviokompāniju es lidoju, tad izrādās bija nomakrētējis kaut kādu aviokompāniju. Un it kā tu esi nopirkt drošā turismu aģentūrā, tā kā biļetes savu viņu samaksājis jau, jā. A tad bija vienkārši nomakrētējis aviokompāniju un teica, ka viņi nevar neko izdarīt paši vairāk no nav. Jā, ir apdrošinājuši. Kāpēc viņi apdrošina, cik es zinu? Viss tiek apdrošināts vai? Bet tas bija noticis tā kā... Tad viņš jau tā kā gāja pakaļtām biļetēm, tā kā tur vēl nebija tā kā vēl tur... Jā, pakaļ biļetēm, tu vienkārši tam tuklīmē ir kolos. Jā, viss. Kā tā grupā tie droši? Viņš šķiet, ka droši un tā tālāk. Tā grupā cārās. Nevar jau paredzēt. Jā. Satīstīsies. Ok, tāds jautājums, vai tie lētie lidojumi vienmēr tiešām ir tie labākie un beigās ir lētākie? Kā jums ir pieredze? Vienmēr gribas būt lētāk, tas ir skaidrs. Bet vai cētākais, mēs jau minējām kaut kā par to, bet cētākais beigās sanāk cētākais. Tu ļoti daudz runā par Raineru. Viņiem tā cena ir ļoti... Tāpēc mums sanāk viss kaut kā. Man baigi, es domāju, baigi lēti, tur 50-40 latiņi. Nu tagad jau cipis ir. 70 eiro. Nu tā jā, aizlidot uz Londonu, tad patpakaļ vai es uzmanīju pašu līdzumu. Dublinu es nezinu, tas man liekas baigi lēti. Es tad... Pat uz Krieviju man daudzreiz dārgāk sanāk ar kaut kādu policijas, bet jā, autobus. Es domāju, tas ir izdarīgā. Un nu, tas jau viss atkarīgs, cik iepriekš to biļeti pasūti. Es domāju, tajā pašā Air Baltic vai kurā dārgā aviokompānijā tu pasūti iepriekš kaut vai gadu, tas ir atkarīgs, kad tu gribi lidot. Un tas ir visu, es domāju, viss ir iespējams, un tu vēl ir labā kompānija nopirktie lētāk. Skaidrs. Nu, tāds jautājums, kā es minēju tām tūra operatoru kompanijā. Labāk ir pašam meklēt, vai labāk izmantot tūra operators? Tas vienmēr būs dārgāk.
pašam meklēt tā kā, nu, tev ir jārokās, varbūt tev nesanāk. Kā ir labāk, jūs prāt? Ja nav laika piemēram, nav kāds pieredzes tajā Es dažādi tādi, es paskatos pats biļetes, tā kā un atrodu, ko es lētāko varu atpest, un es arī vēl piezinu savu turoperatoru, paklēt, lai viņš paskatās un gadās, ka viņš tiešām atrod kaut ko, kas ir izdīvīgāk, kā es atrod savu šīm izdīvīgām kompānijām, tā kā es domāju, ka, ja teiksim, tā ir svarīgi, un, man liekas, ir labi izmantot abas pašas pamestēt, un arī tā, Ir paši kaut kā tālāk lidoja, tas nav tā kā pašā Eiropa, kaut kā tālāk, ir to nemoteikti. Bet viņam ir atlētas savas. Jā, jā. Skaidrs, jā. Man atāda, tu esi rīkojies arī skaista konkursa, tās visas meitenes, kas brauc šūrdu. Kā viņām tika organizētas ceļš lidojumā? Arī caur tūra operatoru vai paši organizētie organizātori? Nē, viņš pašas visas lidoja bija mums. Protams, mēs tur ģerījām laikus, kad jābrauc. Protams, viņš bija jau gatavs tur. Mercedes tur viņu vedāja par Rīgu, gan visur arī kaut kādu autobusu visu nobija, bet par tieši, kad... Jā, viņi paši tik galvais no lidojumā. Jā. Vai nu stopēja no Brazīlijas, piemēram, vai arī jākāds ar atpēju mašīnu? Nē, viņas viss tāds otrs, tāds smukas... Zinu, cik viņas ātri atstapēt? Ādri! Tu pat... Jā, jā. Piedzīvojies. Viņš bija precēts. Tu esam nevajag stopēt. Nu tā, nu bīrs. To stopēšanu tā, tas spaiķi bīst. Mēs kā policis uzreiz ievaušos. O! Visādi izvarotāji un vēl visādi. Nē, protams, tas ir bīstams. Nē, žodis ir bīstams. Zikā. Brazīlis. Jā, ir tīpaši. Es arī nestopēju kopš man labāko draugu, kopš stopēju no Tallinas uz Rīgu. Ir arī mežā un sadūk vai vienas noriena bija un atpērk zem sniegu un labāk bija ziema un izdzīvoja tikai tāpēc, ka neesam viņas izskārējā. Man ir pazīstams cilvēks, tā kā man es nestāpēju tik ar to. Kamēr tas it kā tā izlasa kaut kur, kur tā ir bijis un tā tālāk, tad jau tas tā nereja. Es kā tev pagādu. Jā, jā. Ar tā, ka tev labākais draugs, kad saprot, ka jā, nu... Kā? Nu, visi klausimies. Jāstupē. Meitenes. Nu, vien nebūtu atbraukums. Tikšu tā arī vien. Nebūtu ar ko. Mēs gājām, gājām, bet mēs esam tukši. Jā, likos tādu kur, nu cikos. Nu, vien nebūtu. Jā, uznā, turpat nebija mērķis viņu kaut kā tur, viņu seksuāli izmantot, lai apzakt. Viņu viss atstāja, gan naudu, gan visu. Cilvēki. Izklaidējās tieši sadūt. Var cekot secinājumus šai tēmai, šai sarunai tāds, ka ir jāuzmanās. Jā, pašam jāuzmanās. Ko es arī ieteiktu no sevis, ka izmantot blogus, kas ir ļoti labi. Kaut ko nezinu, vienmēr atrodam blogu, tie pašā Google ierakstīt kaut kādu informāciju, ko tu gribu noskaidrot. Un blogos vienkārši cilvēki, kas ir ar to saskārušies, varbūt uzķērušies uz tā grāmatā, viņi dalās informācijā. Un neuzķerties tādiem krātniekiem, kas ir... Es vēl sapratu cilvēkus, vai cik ļoti? Atrāk bija tas portāls, smallworld.net. Mazā pasaula, punkts pasaula. Punkts, nē, jā. Un tu bija, nu kā, tu varēji vienmēr tu brauc kaut kur. Jā. Ieraks no tādu datumu, brauc turiem. Tie cilvēks redz, ka tu brauc pie viņiem mājās, nu, tā kā viņi dzīvo. Un viņi tev iesaka, kur iet, ko darīt. Tā tur viņiem var arī prasīt, kā lidot, nu, viss kaut ko, lai bija interesanti, bet tagad man liekas, aizliec, nu, kaut kas nav. Bet tu izmācēji dabūt tos blokos, ko es teicu, absolūti. Jā. Jā. Un paldies par šo. Ok, turpinām tālāk, ka jūs domājat par to, kādu ūdeni jūs dzerat? Un tāds jautājums radās sakarā ar šo tēmu, vai jūs piedomājat, kādu ūdeni? Vai no krāna ūdeni, vai jūs filtrējat ūdeni, vai brauc uz avotu pakaļ ūdeni? Kāds, no kurām katram ir tas sveids, kā viņš tenšās dīra ūdeni dzert.
Un šajā sakarā Veselības ministrija veikusi tādu arī pētījumu un uzskaidrojusi, ka Jelgavā un Jūrmalā sliktākais ūdens ir, kā izrādās. Bet nu, kvalitāte, kādā ziņā uzlabojās par gadu gadiem, un paliek kaut kā labāk. Vai ūdens kvalitāte ir jāpērš uzmanību? Kā tādā? Kādu ūdeni tu ceri? Mani sāksim. Es domāju, ka noteikti ir ūdens, tas ir viena, man liekas, no svarīgākajām vispār tādām lietām, ko organismus uzņem. Un bez ūdens jau nav dzīvība arī, kāds tas saka. Ūdenim jābūt tiešām tīram. Un veselība noteikti es arī domāju ietekmē. Arī citi cilvēki ir arī teikuši, ka ūdenim ir ļoti enerģētiska vērtība. Nu, liela enerģija. Tā, protams, pats esmu saskārējies ar to, kad bija maziņš, mēs braucām uz Krieviju, pie viņiem gadiniekiem, mums tur ir svētavo. Tādi nāk no dziļa dzīlē tādi ūdeņi, avoti, ir augsti, saldējā augsti, tādi nu, riktīgi ielēs kāju, nosaldē, krampīt pilnīgi tā. Un nu, mēs dzerām to ūdeni, vienmēr ņemām līdzi. Uz Latviju, un viņš ļoti ilgi stāvēja. Cik tu ļoti ilgi stāvēja? Uz cisternām braucāt? Pilnīgi. Nē, nu mēs termisiņā ielikām, un kādu nostāvēja. Tik labs ūdens vienkārši. Es nezinu, vai tur tie dziļi kaut kur bultnē bija kaut kādi tie sudraba ieži vai kas. Un ka viņš tik ilgi nostāvēja, es nezinu. Bet tiešām kvalitīvs ūdens. Tas pats Matija ir kādā jābūt. Es arī tieši tā patās, ka ūdens arī neko jābūt. Kad tikai pilsētas iedzīvotājiem, kā viņiem pasargāt celtīsim? Veikalā viņam pirma tos. Nu jā. Bet uzreiz par to veikalu runājot, negribas nevienu tagad nomalnot, bet ir bijuši precedenti, kad atrod, ka piemēram Ķengarāgā kaut kur onkoļi 50. Bačakos lej no krāna ūdeni, un toši vien, ka ūdens vēl nav tie paši labākie. Un uzreiz tiec rakstīti, ka tas ir kaut kāda avota ūdens. Tad uzreiz rodās jautājums, vai nevar ticēt tam, ko tu pārdod? Tā. Manuprāt, nav mums tik viegli, lai to ievietu pārkos. Bet tāds gadījums bija, tas ir fakts. Kā tev atlāk, tu pievaši vienību ūdeni, ko tu lieto? Kādu ūdeni tu lieto? Pārsvarā Evian, Vitel, tad ir tāds ūdens, ir gājums. Tikram joks, to karsto joks, un tur viņi pārdod to Nemeli Water saucās. Tā. Mums ir atmiņa. Jā, bet nē, viņa kaut kāda atmiņa viņai, tā ūdenī ir kaut kāda atmiņa, kas ietekmē visur, ka mums pieņem, nezinu, nu tā no tā avota, kur viņi ņem, tas ūdens, viņa kaut kāda atmiņa uz to, kā tas bija tur. Ūdens kas ir atmiņa? Jā, tad viņš tur paliek arī populēki. Visi paliek kā pirms tam, kad dabūt. Jā, kā jūs skatāties to? Vai izmanto plastmas pudeles vai stikla pudeles labāk? Kā jums šķiet? Vai jūs skatāties tam? Es domāju, ka plastmas pudeles viņš, protams, slikpat labājas. Labāk ir stikla. Bet tad būtu dārdā. Bet tad būtu jā, tas ir padārdzināt tas visu. Jā, tu jūs uzskat, ka vajag pievērst uzmanību tam, vai pērk pudeli plastmas pudelē vai stikla pudelē? Pievērst vajag. Man jā, ko rakļaujas. Man protokols garšo labāk stikla pudelīte. Tā sakas ar cilvēkā garšo. Labāk garšo, jā. Bet ar ūdeni man ar to pieredze tā, nu labi, es esmu nebūt pašķiros no jums. Es dzeru no krāna, dīpes ūdeni, ļoti bieži. Un, nu, darbā vien liekoju svētavo, kā, jā. Bet arī man ir pēc kas līnkās, man ieliek no tā baša, kur ir kā kur ir augsts. Starp citu par Rīgu runājot. Rīgā ir būtībā ļoti labs ūdens. Jā, Rīgā ir labs ūdens. Es noteicinu, jo tur var jūs, ka tā no tām trubām tā... Jā, un atrīkst, kurā, teiksim, reģionā Rīgas tu dzīvo, ja visu nav ties caurules nomēnats, tur kur jaunas. Nīderlandē, zinu, kad viņiem tā ūdens dāmas, viņi filtrē, laikam, 7 gadus pirms palāja vispār liekošanā. Jā. Tad viņi ir droši varēja dzēties tā, ja apstūdoši, tad ļoti ieskatīgi un, kad dzīvojams, tad domā tādreiz.
Un tā vēl ir jāatgā ūdens brīnums, kad es pagājušajā dokumentu, kā man bija dzirdējis, es atbēgu ļoti smēķi, man bija 35% apdarības ķermeņa. Tad es jums ārstējos trūkumu un es manīcā, un vēl es arī dzirdēju vienu dzirdēju, kurš sagatavoju no ūdeni, ko es tā kā tās rētas, tā kā mazgāju, jā. Spricēju. Jā. Gan dzēru vienu viņšu lielu, gan arī tā kā spricēju. Un man bija tas pakārs apdarījums, man nav vienu rētas. Un arī, nu, tāds... Tur būtu no ūdeni mūzikas spēks. Spēks. Jā. Vēl, interesanti. Labi, paldies. Mums ir jāiziet reklāmas pauzītē. Palieciet kopā ar mums, jo mēs runāsim par to, kā labāk atstāt iespēju uz darba devēja ievads pirmo interviju, kā arī parunāsim par aktuālajiem frizūrām pavasarī. Noteikti, Pieris būs ļoti kompetents šajā lietā. Tā kā esiet kopā ar mums.